pārējie ciemiņi. Vai jums patīk pasakas? Patīk. Paceliet roku tie, kuri zina, cik gadu šogad apritētu slavenajam latviešu rakstniekam Rudolfam Blaumanim. Nu tad sakām droši. 150. Cik? 150. 150. Un tādēļ šodien jums visiem jauku vakaru vēlot. Mēs gribam jums parādīt kādu neparastu notikumu, kuru ir radījis savā daļradē Rudolfs Blaumanis. Tas notika senos laikos, kad pasaule vēl nebija tāda kā šodien, jo zem zemes bija tumša, ugunīga elle. Senos laikos bija pelna elle, tajā ellē dzīvoja velnu mamma ar 2 maziem nebēdīgiem velnēniem. Hei, brālos! Kāpēc te elles vārti vaļā? Pat es viņus neaizslēdzu. Kāds velniņš man nav izsprucis tā virzemē. Viņiem patīk visāds brīnums darīt. Es labāk slēgšu cietos vārtus.
ļauniem. Bye.
vēl viņa arī izdomāja. Viņa domāja, un kamēr saimnieks pa nakti gulēja cieši aizmidzis, viņa aizstiepa saimnieku uz šķūni un nolika saimnieku gulēt tur. Bet no šķūņa viņi paņēma saimnieka mašīnu un aizstūma prom uz istabu un ielika saimnieka vietā gulēt. Un istabā ieraudzīja saimnieka traktoru un salādēja tanī visādas muļķīgas spēlītes. Un tā vēl viņi savus nedarbus bija atkal izdarījuši, un viņi likās atpūsties. Bet pa to laiku sētā ienāca laupītāji. Gan par laupītāju atstātajām kredītkartēm, un vēl